24. maijā Tukuma ledus halē notika starpkultūru festivāls Sajūti vidusjūras sirdsbukstus. Apmeklētājus priecēja pantonīmas izrāde un vēderdējas Ēģiptes teātra grupas Guanafor Arts izpildījumā, kā arī bija iespēja piedalīties dažādās radošās aktivitātēs. Izkustināt gurnus vēderdējās austrumu mūzikas ritmos, nedaudz apgūt arābu rakstniecību, aizpildīt viktorinu par austrumu zemēm, kā arī fotografēties kopā ar svešzemju viesiem. Gulbārējiem Tūkums!